Dievs savus kalpus ir radījis mīlošus, lai tie tuvotos viņam ar ziedojumiem no šīm ostām. Tas ir viens no redzamajām islāma un tā apstiprinātā sunītas rituāliem. Tas laiks sākās pēc eidām, mūžs, aplūkšanām un beidzās ar saulrietu. ALTAS RIK 3. dienā. Upuris nav derīgs, izņemot grozā, kā jau bija gribi, govis un mūžs. Nevistas, ne truši, ne brūziņi un citi. Viņai jābūt labai un reznai, un ar to tikai izskaidrot. Visaugstākais teica tas, kas slavina dieva rituāls, tas ir no siržu. Tiek bija bijis. Upurim ir jāsniedz likumīgs vecums, un viņš piecus gadus kā mīļš, un divus gadus govis, kā zābakām gadu un aitām pusgadu. Upuris nav pieņemams vienam, kas jaunāks par noteiktu vecumu, pat ja viņa bija resna. Nepietiek ar to, kurš ir nepārprotami klips, ne ar to, kurš ir skaidri slims, nedz ar klibu, kurš ir skaidri klips, nav arī liesa un ļoti novājējusi, kas attiecās uz auss, raga un Āstis defektu tas nepatīk, bet tas neaizskavēja daļas rūpējoties par savu upuru apstiprināšanu un tā drošību pret visiem defektiem, un es zinu, ka pieņemšana ir raksturīga dievbijībai.